No sé. Kāpēc viņš tik gaišs man ir? Kāpēc, ka gaišs, gaišs? Tā jau. Es pēc iestatījums, laikam, jā. Nu, es nezinu, vai tur kaut ko vajag darīt. Vai ne? Šodien jau var arī viņa dzīvi svinēsim, tā ka nav nemaz tik bēdīgi. Tu saki? Jā, vajag sapas vaļā. Svinēsim dzīvi. Svinēsim viņu pašu. Nu, paņem jau šo. Nu, otrās puses vēl. Vā. Oho, tā jau es esmu. Nu, vā. Thank you.
tagad, kad ceļi dalās, kāds kopā ar mums vairs nenāk. Pēkšķi kļūst skumji un baili, kur gan šie vārdi bija senāk. Paldies par visu! Paldies! Tik ilgi mēs jutāmies aizvējā, rūpju un gādības laipnības lokā, bija pierasts, tā kā zem spārniem, zem lūkšanās paceltām rokām. Paldies par visu! Paldies! Mēs zinām, Dievs dāvā mums dzīvības laiku. Jaunas iespējas, jaunas rītas. Bet varbūt aizmirsta velte, kas dāvā mums citam citu. Jā, tā mēs stāvam, un šī tā vieta, kur parasti cilvēki pārdomā savas dzīves. Pārdomā savus likteņus, domā par to, kā dzīvot tālāk, ko es vēl varu darīt šajā dzīvē un ko es neizdarīju. Vienmēr būs pusceļā pamesti darbi, vienmēr būs nepateikti vārdi. Un ko mēs varam sev paņemt no šī brīža? Paskatoties acīs meita mammai un mamma meitai, paskatoties acīs vīrs savai sievai un savai mammai, velta mīlestības skatienus. Un ja šie skatieni ir appusēji, tad mīlestība kultivē mīlestību. Dievs ir mīlestība. Pie sliekšņa stāv vēl šajā pusē, aiz kurai ir tumsa un diena. Varbūt ne tumsa, bet ceļa sākums uz gaismu, kas tālāk var mani vest. Neprāts vai prāts stāv bailēm pāri, šaubām, kas mani turpina māk. Aiz sliekšņa doties pasaulē svešā, kur satikt varu savu augstāko es. Jaunas un vecas dvēseles redzē, eņģeli, kurš kā gids mums tiks dots, noejot ceļu no tumsas uz gaismu. Saprast, ka tumsā šeit esmu es pats. Pie sliekšņa stāv vēl šajā pusē, aiz kura ir ēnas un dziļa naktas. Varbūt ne naktas, bet ceļa sākums uz gaismu, kas tālāk var mani vest. Lūksim Dievu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atvesī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks, un gods, mūžīgi, mūžos, āmen. Veltīsim pēdējos atvadu skatienus no tikai atmiņā, lai mēs varam šo cilvēku saglabāt un atdosim viņu zemi. Šis ir laiks,
kad mēs skatāmies uz savām dzīvēm. Kad domās sev sakām, varbūt mēs to neizdarījām, ko varējām. Šis ir laiks, kad mēs varam saņemties un mainīt sevi. Veltīt savu uzmanību tuviniekiem, veltīt uzmanību tiem, kas gaida šo mīlestību, šo uzmanību, šo laikmību. Nāve, tas ir majestātisks notikums katra cilvēka dzīvē. Un ja mēs tā padomājam, mēs visu mūžu ejam tai pretī. Jo tas ir tikai tumšs, melnums. Nē, nāve ir dzīvības māte. Un tās ir roku rokā. Šinī brīdī mums visiem, pat neticīgiem, gribās kļūt ticīgiem. Pat tiem, kas tic tikai tam, ko redz viņa ak, gribās kļūt ticīgiem. Un ticēt Dieva apsolījumiem, ka mēs visi tiksimies mūžībā, kur nebūs ne sāpju, ne asaru, ne slimību, ne vaidu. Jā, cilvēka prāts ir neaptverams. Bet cilvēka prāts patiesībā ir ļoti šaurs. Mēs stāvam šinī pusē. Andrejs jau atrodas citā pusē. Jūs esat viņa pavadītāji, bet Dievam viņš ir atnācis. Un ja mūsu prāts spēj to uztvērt, tad kas gan būtu jaukāks, kā būt pie Dieva? Mēs visi stāvam Andreja mīļās jūras krastā. Stāvam un skatāmies viļņos un ieraugam baltu kuģi. Un tad mēs sakām, re, kur kuģis.
un skatāmies, un skatāmies, un skatāmies. Un tas pazūd no mūsu skatiena. Bet pēc mirkļa pretējā pusē stāv cilvēki un sauc reku kuģis. Un varbūt tāpat ir arī ar cilvēku. Kādam viņu pazūd no redzes loka un kādam viņš ir atnācis. Vielu jūriņa tu man dotu dvibelām, simtu daļu savā zelta dvibelām. Es savā ir mīgā vai dvibelām, zelta graudu kāvinātu dvibelām. Zelta gultu dūnu sagu dvibelām, baltu linu palāciņu Pats panakti pārgulētu dīdām, ņem jūriņa savu zeltu dīdām. Man vairs viņa nevajaga dīdām, līdz ar manu augumiņu dīdām. Glābā dziļi dzelmītī dīdām, līdz ar manu Pādziņi dzelmītī tīdām, jo jūriņa tu man dotu tīdām, simtu daļu savā zelta tīdām. Visa vai mīga vai tīdām, zelta gultu dāvinātu tīdām. Visa vai mīga vai Man vairs viņa nevajag dīdām, līdz ar manu augumiņu dīdām, glābā dziļi dzelmītī dīdām. Jā, katrs cilvēks savā dzīvē izspēlē un izdzīvo dažādas lomas. Sākumā viņš ir bērns, pēc tam viņš ir jaunietis, tad viņš ir vecāks un ir ieguvis profesiju. Vēlāk viņš ir vīrs un tēvs savam bērnam. Un Andrejs šīs visas lomas savā dzīvē spēlēja teicami. Teicami, jo viņš savu mīlestību atdeva Rozītei un Janai. Viņš savu mīlestību atdeva kaimiņiem, radiniekiem un draugiem. Viņš vienmēr atcerējās savus kolēģus, ar ko viņš brauca jūrā. Jo tā ir īpaša tauta, tie ir īpaši cilvēki, kuri vienlīdz labi prot dzīvot, gan uz sauzemes, gan ūdeņos. Apbrīnojams ir šis cilvēka mūžs. Apbrīnojams ir katrs cilvēks. Jo katrs cilvēks ir unikāls, kaut mēs sakam parasts cilvēks. Unikāls tāpēc, ka viņš ir tikai viens. Viens no miljonu miljoniem. Otra tāda nebija, nav un nebūs. Un tagad mēs padosim Andreju zemē. Pārsirdzīm pārklājumu.
Atnesa to sedziņu. Tur ir sedziņa. Pagā, vēl nē. Vēl sedziņu liks. Nē, sedziņu jau virsū. Jā, jā. Mamma saustu sedziņu mēs Andrei atdodam zemi. Ar trīs saujām smilšu.